Re, viss ēters ir te! Un ar šodienu tiek atcelti īpaši stingrie ierobežojumi, kas Latvijā bija noteikti uz 4 nedēļām COVID-19 izplatības novēršanai. Tas nozīmē, ka vairāk nav jāievēro komandantstunda, kas līdz šim bija spēkā nebijuši ilgu laiku no 8 vakarā līdz 5 rītā. Kāda ir valsts policijas novērojuma par aizvadīto mājasēdes periodu un kādai kontrolē pandēmijas kontekstā tā pievērsīsies turpmāk? To veicāsim tūdaļ galvenās kārtības policijas pārvaldes priekšniekam Andrim Zellim. Labrīt! Labrīt! Nu, labrīt. Sakiet, vispirms iesākumā, vai jums ir jūsu rīcībā jaunākie dati un teikt, svaigākā pieredze par aizvadīto nedēļas nogali tieši komandantstundas kontroles sakarā? Jā, nu, vispirms laikam gribētu pateikt tomēr visiem tiem iedzīvotājiem, kas saprotieši un atbildīgi izturējušies pret noteikto ierobežojumu ievērošanu. Lielu paldies, jo nu, policijas novērojumi kopumā dod pamatu secināt, ka absolūtais vairums iedzīvotāji tas ievēro vai cenšās ievērot. Nu, diemžēl, protams, ir arī vairāk iedzīvotāji, kas ignorējuši esošo regulējumu. Neatskatāmies uz noteikto pārvietošanās ierobežojumu kontroli, kur valsts policija veic sadarbībā ar pašvaldības policijām, robežsargiem un zemesardzi, tad secināms, ka šajā laikā no visu minēto institūciju vairāk kā 100 000 pārbaudītajām personām, lielākai daļai vai gandrīz 90 000 ir bijuši pašapliecinājumi, tā tad arī pārvietošanās iemesls ir bijis pamatots. Taču, nu, esam arī bijuši spiest sākt administratīvos procesus un piemērot sodus teju vairāk kā 5500 gadījumos. Nu, jānorāda, ka arī tieši mājasēdes laikā vairāk kā 120 personas ir pieķerts medot auto, būdams reibums stāvokliem, protams, ka šī gadījuma arī līdztekus sodam par šo sekojuši arī nopietni sodi par mājasēdi. Bez pārvietošanās ierobežojumiem mēs, protams, esam turpinājuši veikt visu ierobežojumu kontroli, to skait īpaši uzmanību pievēršot epidemiologu iezīmētajās sfērās, kā sabiedriskais transports, tirzniecības vietas, tātad, kur ir tendenciozi vairāk šīs pulcēšanās iespējamības un arī riski. Nu, tad arī, principā, sabiedriskajā transportā gandrīz katru dienu ir veikts šāds pārbaudes un iesākotnēji. Aptuveni 2 stundu laikā pēkšņās pārbaudēs ir konstatēti no 40 līdz 60 pārkāpumu, tad jau pēdējās dienās šādu pārkāpumu skaits ir pietni mazāks, 18, 20, 30 kā un kuru dienu, bet uzlabojumi ir jūtami. Un tieši tāpat arī tirdzniecības sfērā pārkāpumi ir bijuši gan par sejas masku nelietošanu, gan arī par atsevišķi iepirkšējo kontrolas sistēmu neievērošanu ir bijuši arī pakalpojums sniedzēt bez testiem. Esam dažos tikai gadījumos spiest arī pieņemt lēmumu par tirdzniecības vietas slēgšanu, bet arī šobrīd tirdzniecības sfērā šie uzlabojumi ir jūtami. Tāpat tika kontrolēts arī viss šīs pulcēšanās vietas un tāpat rīkotas dažādas negaidītas pārbaudes gan viesnamos, gan turismu mītnēs un protams, arī, kad visi šie gadījumi, kas ir konstatētie pārkāpumi, jau ir atspoguļoti publiski, tāpat arī pēdējais izskanējušais skaļušies gadījums ar šo reliģisko organizāciju. Un, protams, kad arī turpināsim veikt visu ierobežojumu kontroli, arī turpmāk gan pulcēšanās jomā, gan sejas masku lietošanas, gan pašizolācijas, gan pakalpojumu sniegšanas un visās jomās, kurās ir paredzēti šie te ierobežojumi. Jā, nu skaidrs droši vien, ka šajā laikā policija darba mazāk nepaliks, bet svarīgi, ka no šodienas, tāpat kā daudziem citiem, protams, arī policijas darbiniekiem ir jābūt vakcinētiem. Vai jūs varat iezīmēt, kāda šobrīd situācija ir policijā, vai ir jau konkrēta statistika par to, cik varbūt cilvēki atstās darbu policijā šīs prasības dēļ, kuros reģionos, varbūt kādās pozīcijās tas iztrūkums varētu rasties, ja tāds radīsies? Redzēt, šobrīd jāiezīmē tas, ka valsts policijā vakcinēti uzsākuši vakcināciju vai arī pārslimojuši ir 95% no personāla sastāva. Un manā rīcībā gan šobrīd nav precīzas informācijas par to, cik darbinieku no šiem 5% pēdējās divās dienās iespējams ir sākuši vakcināciju, tā kā šīs dienas laikā būs jāsaprot, cik tad darbinieki iespējams būs jāatstādina vai jānosaka dzīvstāve, bet noteikti tas nebūs liels skaits. Un, protams, ka mums no svara ir katrs darbinieks, taču kopumā būtiski ietekmi dzīvstāve noteikti neradīs. Un šobrīd iezīmēt konkrēti par kādiem reģioniem vai struktūrvienībām tādu skaitu noteikti nevaram. Tas noteikti nav tā, ka vienā reģionā būtu visi šie 5%, kas nav vēl vakcinējušies, tā kā jebkurā gadījumā tas ir izkaisīts skaits par visu valsts policiju, un kā jau teicu, būtiski ieteikumi tas neradīs jebkurā gadījumā.
Nu jā, un kā jūs arī sacījāt, tad iespējams tie nemaz nebūs visi 5%. Šodien tad varētu apzināt to, cik no šiem ir uzsākuši vakcināciju, kas ir arī bijis pieļauts to uzsākt darīt līdz 15. novembrim. Sakiet, vēl viens jautājums ne tikai iekšlietu dienestiem, bet šobam visiem saspringtā situācija uz Baltkrievijas robežas. Diezgan arī, var teikt, kutina nervus pēdējā laikā Polijā vispagājušo nedēļu. Diezgan spēcīgs migrantu plūsmas spiediens ir bijis un situācija sarežģīta. Cik lielu palīdzību valsts policija pašlaik sniedz robežsardzēju situācijas stabilizēšanai un kā turpmāk esat, iespējams, aicināti būt kādā gatavībā piedalīties, iesaistīties? Jā, nu mēs vienmēr esam gatavībā un valsts policija nepieciešamības gadījumā, protams, ir gatava sniegt visu nepieciešamo atbalstu un nepieciešamajā laikā valsts robežsardzēju. Tā kā tur problēma nekāda nav. Bet kādi ir tie spēki, kas pašlaik iespējams jau tad uz robežas sniedz atbalstu robežsardzēju apjomziņā? Jā, šobrīd arī mēs sniedzam atbalstu ir speciālo uzdevumu vienības amatpersonas un arī Latgales reģiona pārvaldes amatpersonas tiek iesaistītas atbalsta sniegšanā. Protams, ka šobrīd mēs nerunāsim par skaitu ne esošo, ne arī plānoto, bet esam gatavi visā gadījumā var apliecināt, ka esam. Liels paldies par sarunu. Andris Zēlis no Valsts policijas, galvenās kārtības policijas pārvaldes priekšnieks. Noteikti sekmīgu darbu arī turpmāk un paldies par informāciju. Diezgan izsvērto un izvērsto par maisēdes kontrolas laiku, ko policija ir aizvadījusi. Kā jau minējām, tātad neparasti ilgi, vesels 4 nedēļas, katru dienu, nevis tikai nedēļas nogalēs, kā tas bija gada sākumā. Un jā, no 8 vakarā līdz 5 rītā maisēde ar šo dienu ir